Iepriekš Pļaviņš spēlēja vienā pārī ar Haraldu Regžu. 2015. Gadā Azerbaidžānā viņa triumfēja Eiropas spēlēs. Savukārt pērno sezonu noslēdz ar 5. Vietu Eiropas čempionātā Jūrmalā. Tagad Regžs un Pļaviņa ceļi ir šķīrušies. Mārtiņš šo sezonu aizvadīs vienā tīkla pusē ar Edgaru Toču. Tieši tāpēc arī ceļi noteikti šķīrās, kad nebija tik laba tā sezona un nebija tā izaugsme. Un pārējās komandas, teiksim, visu laiku iet solis priekš, kaut kā mēs kaut kā stāvējām uz vietas. Nekad nebija tāda iespēja trenēties pilnā katuškā, tāda profesionāli. Tas pats Ēģiptes nometnes mums nebija tāda varianta. Maksimālais bija kaut kur 3 gadi atpakaļ Turcijā, arī zem Mārtiņa Pļaviņa sporta klubu. Treniņu procesu Pļaviņš Točs aizved Latvijas hallēs kopā ar Jānišu Mēdiņu un brāļiem Aleksandru un Mihailu Samoiloviem. Mārtiņam un Edgaram lomas sadalījums pilnīgi skaidrs. Pļaviņš aizsardzībā, Točs blokā. Mums jau ir skaidrs, pie kā mums ir jāpiestrādā. Ir arī, teiksim tā, kad ir daudz, kas labi sanāk, bet ir arī daudz, pie kā jāstrādā gan blokā, gan aizsardzībā, jo Edgars spēlē blokā savādāk, piemēram, nekā Haralds, un līdz to man ir jāpielāgojas viņa tam bloķēšanas stilam aizsardzībā, un tas man prasīs kādu laiku pagaidām. Es tur neesmu vēl to atradis, bet mums vēl ir nevienas sacensības nav bijušas. Līdz to es domāju, kad sāksies kaut kādas spēles, un tad, teiksim, tad tie risinājumi ātrāk nāks. Pļaviņš kopā ar Toču plāno spēlēt līdz pat nākamajām olimpiskajām spēlēm Tokijā 2020. Gadā. Pirmais turnīrs viņam nākamnedēļ Maskavā, bet janvārī apdosies uz treniņu nometni Eģiptē. Sezonas galvenais mērķis ir iekļūt labāko astotniekā Eiropas čempionātā.